Re! Viss ēters ir te! Krievijas žurnālisti turpina pārcelties uz Latviju un darīt šeit savu darbu, ko vairs nevar Krievijā. Šovakar Rīgā atklāts ASV finansētā medija Radio Brīvā Eiropa birojas, kur pašlaik ir 40 darbinieku. Lielākā daļa no viņiem ieradušies no Krievijas. Par savu mērķi viņi uzskata cīnīties pret Kremļa izplatīto dezinformāciju un sniegt objektīvas ziņas krievalodīgajiem. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Atklāšanas svinīgā daļa norisinājās Rīgas centrā Mākslas muzejā, tādējādi atzīmējot jaunu posmu Radio Brīvā Eiropa biogrāfijā, kas saistās ar Latviju. Mūsu valstī raidstacijas Latviešu redakcijas birojas bija izveidots neatkarības atjaunošanas sākuma posmā un vēlāk demokrātijai nostiprinoties to slēdza. Tagad, kad Krievijā mediju vide tiek iznīdēta, uz Latviju pārcēlušies vairāk nekā 20 Brīvās Eiropas žurnālisti ar ģimenēm un ir atsaucīgi uzņemti šeit. Radio Brīvā Eiropa, radio brīvība, misija nav mainījusies. Tās misija ir palīdzēt tām valstīm un tām tautām, kur brīva informācijas aprite, kur brīva prese, kur augsts kvalitatīvs un ētisks žurnālisms sastopās ar grūtībām. Radio Brīvā Eiropa vadītājs Džemijs Flājs priecājas, ka Rīga ir izdevīga vieta, kur pārcelt biroju no Maskavas, kur to nācās slēgt piespiedu kārtā jau drīz pēc Krievijas sāktā pilnmēroga kara Ukrainā, kad Krievijas varas iestādes medijam uzlika milzu sodus, sāka bankrota procedūru, vēl vairāk pastiprināja cenzūru un izdarīja spiedienu uz žurnālistiem. Tas mums bija neticams skumjš periods un ir vēl arvien mūsu žurnālistiem, kas tur daudzus gadus strādāja. Mums 31 gadu bija birojas Maskavā. Mūs tur bija uzaicinājis prezidents Boriss Jeļcins 90. gadu sākumā. Mēs veicām apbrīnojumu darbu žurnālistikā Krievijā un turpinām to ar dažiem drosmīgiem žurnālistiem, kas tur atrodas, bet vairs nav oficiālajā birojā. Rīgas birojas darbosies agrākajās Pārekss bankas telpās. Te strādās žurnālisti no bijušās Krievijas redakcijas un Time TV, kā arī no jauna izveidotā žurnālistiskās izmeklēšanas nodaļa un arī vairāk vietēja Latvijas žurnālisti. Lai gan būs arī raidījums par Baltijas valstīm, Rīgas birojas galvenokārt koncentrēsies uz auditoriju Krievijā. Sola arī jaunus risinājumus, kā apiet tiešsaistes cenzūru. Savukārt otrs šonedēļ atvērtais birojas Lietuvas galvaspilsētā Viļņā ir uzņēmis no Lukašenko režīma aizbēgušos baltkrievu žurnālistus, kuri kopā ar lietuviešiem gatavos Baltkrievijai paredzētas programmas. Odita Krenberga, Ivo Žepīckis, Oto Ailts, Latvijas televīzija.